Re, viss ēters ir te! Un patiesa informācija par to, kas notiek Ukrainā, ir svarīga mums visiem. Un pēc Krievijas iebrukuma Ukrainai tur turpin strādāt gan vietējie ukraiņu žurnālisti, gan devušies daudzi mediju pārstāvi no visas pasaules. Bet ziņošana no kara zonas nozīmē arī riskus un arvien garāks kļūst Ukrainā bojāgājušo žurnālistu saraksts. Gan apšaudēs, gan raķešu sprādzienos. Godinot viņu piemiņu, Latvijas Radio 4 sadarbībā ar citiem sabiedrisko mediju kanāliem un Ukrainas plašaziņas līdzekļiem šodien preses brīvības dienā rīko īpašu kampaņu un plašāk Iļļas Kozina sižetā. Katrs ukraiņu fotogrāfs cer uzņemt bildi, kur apturēs karu. Tā 2015. Gadā Radio Svoboda teica fotogrāfs Maksims Levins. Balss ierakstā piedara Latvijas radio žurnālistei Justīnai Savickai. Viņa piešķīra piemiņas akcijai skanējumu latviešu valodā. Piemiņas kampaņā tiek godināti gan ārzemju, gan Ukrainas vietējie žurnālisti. Daļa no viņiem ir arī mediju darbinieki žurnālisti, kuri dzīvo Ukrainā un ir mēģinājuši turpināt strādāt tik ilgi, kamēr tas bija iespējams, bet daļa no viņiem ir vienkārši miruši savās mājās, jo kāds vairs tur var būt darbs, kad tu sēdi savā dzīvoklī daudz stāvu mājā un domā, vai tu nomirsi šodien, vai tu nomirsi rīt. Un daļa no tiem, kurus mēs pieminam tajā audio ierakstā, ir arī šādi žurnālisti. Žurnālisti. Operatori. Akcijas ideja pieder Latvijas Radio 4 galvenajai redaktorei Annai Strojai. Iniciatīva tiek īstenota sadarbībā ar Baltijas mediju izcelības centru un Ukrainas mediju holdingu Starlight Media Group, kuram pieder divi televīzijas kanāli STB un ICTV. ICTV mārketinga direktora Sabīna Abļājeva norāda, ka žurnālistikai ir svarīga loma sevišķi kara laikā. Ir propagandas loma. Kad tu sākumā redzi, ka šeit nekas neliesmo, šeit viss ir skaisti un zied tulpes, šajā brīdī ir svarīgs žurnālistikas spēks, lai mēs tomēr varētu ielausties mūsu ienaidnieka informatīvajā telpā, lai kāds tur tomēr sadzird, ka tulpes nezied ne Bučā, ne Irpiņā. Вражеского соседа, да, для того, чтобы мы хоть как-то могли быть услышаны, что на самом деле тюльпаны не цветут, да, ни в Буче, ни в Арпине. Bojāgājušo mediju darbinieku vidū ir cilvēki no Ukrainas, ASV, Īrijas, Krievijas un Lietuvas. Piemēram, lietuviešu režisors Mans Kvedarāvičs, dokumentālo filmu autors Brents Reno, producenta Oleksandra Kufšīnova, reportiere Oksana Baūļina un citi. Mēs pieņemam par pašu, par sevi saprotamu, ka mēs saņemam ziņas no šiem karaskartiem reģioniem, no frontes līnijas, bet mēs piemirstam, ka tie tiešām ir cilvēki, žurnālisti, kas tur dodās un strādā, un tāpat kā karavīri, viņi zina, ka tas varbūt viņu pēdējais sižets, pēdējā reportāža vai pēdējais raksts. Preses brīvības dienā Latvijas radio aicina ikvienu aizdomāties par augsto kara cenu, ko visi maksājam par dezinformācijas atspēkošanu un brīvības sargāšanu. Iļija Kozins, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.